Ūdenskrānā vairs nav ne pilas. Tāda realitāte jau vairākas dienas ir Nikopoles iedzīvotājiem. Pēc Kahovkas dambja pārraušanas pilsētu pārņēmis pilnīgs sausums. Ūdens sagāda kļuvis par bīstamu darbu, jo ūdensņēmējs apšauda Krievijas spēki. No Nikopoles ziņo mūsu filmēšanas grupīna Strazdiņa un Maksīms Peņko. Klusums, mānīgs. Tas ir tas, kas dvež Nikopoles pilsētā no Dņepras upes otra krasta. Tur šodien dienas karstuma versmē labi redzamas Eiropā lielākās Zaporīžes atomelektrostacijas aprises. Šeit mēs esam tikai dažus kilometrus no Zaporīžes atomelektrostacijas, kas pat labam atrodas Krievijas okupācijas spēku kontrolē, no kurienes regulāri tiek apšaudīta arī pilsēta, un šeit arī ļoti labi redzams, kā ir atkāpies ūdens. Ūdens, kas ir būtiski krities, ka Kahovkas ūdens krātuvē ir vajadzīgs atomreaktoru dzēsēšanai, bet šajā krastā cilvēki ikdienai. Un šodien ir diena pilsētā, kad veldzes nekur vairs nav vispār. Skolas, kas atrodas tuvu ūdeņiem un jau daudzreiz no tālā krasta apšaudīta, pagalma augunas dzēsēja atveduši tehnisku ūdeni. Cisternā kopumā 3 tonnas. Vecākajiem ļaudīm to dala par brīvu. Nikolais atnācis ar vairākām plastmasas pudelēm. Nākam pēc ūdens. Tā vispār nav? Vispār nav. Ne dzerebā nekāda? Nekāda. Cik daudz jums vajadzētu? Diennaktī. 40, 50. Nav ūdens, nav vispār. Paņēmu kannas, katliņu. Ja vajadzēs, atnāksim vēl. Nu, ko darīt? Uz Nikopoli nokomandētas vairākas ugunsdzēsēju brigādes arī no tālākiem reģioniem. Ūdeni cenšas iegūt no vietām, kur Kahovkas krātuvē tas vēl pieejams, bet arī tas ir sarežģīti, jo okupanti no savām pozīcijām ugunsdzēsējus apšauda. Jā, ļoti bīstami. Šodien divas reizes šāva, kad ņēmām ūdeni. Pavisam tuvu bija. Nikopolē dzīvo aptuveni 100 000 cilvēku, un visus operatīvi apgādāt ar ūdeni uzreiz nav iespējams. Līdz ūdens ņemšanas punktiem tikt īpaši grūti ir vecākajiem ļaudīm, bet nav citu variantu, mums saka Ļubova Haževa, kas dzīvo attālāk no centra. Nesam, ar ratiņiem vedam, jo te pat iekārtot ūdens ņemšanas punktu ir bīstami. Te nav ne patvēruma, ne kā, ja nu sāk šaut. Kurš uzņemsies atbildību, ja sāksies apšauda? Tāpēc ejam uz skolu, kur, ja ir gaisa trauksma, ir arī patvērums. Ļubova spaiņos un traukos sakrājusi nelielas rezerves, ko izmantot, lai nomazgātos tualetei, talpa cik vien var. Krāns sīts pilnīgi tukšs. Vēl cerības uz lietu, kas šajā laikā ir retums. Atnesam Ļubovai mazliet ūdens no mašīnas. Nu, pamožīt nam, čim možete. Palīdziet mums, lūdzu, cik vien varat. Mēs gribam beidzot mierīgi izgulēties, dzīvot. Es gribu mazdēliņu redzēt, lai bērni atbrauktu, pasēdētu. Kāpēc mums tāds pārbaudījums vecumdienās? Par ko mums tā jācieš? Viens vienīgs jautājums, par ko? Za šo mēs strādājam. Tikmēr pilsētas centrā rinda pie ūdens tirdzniecības vietas. Cilvēki atnākuši ar traukiem, arī Ludmila Kučina, kura dzīvo 5. stāvā. Ņemu pa 6 litriem katrā rokā. Kopā šodien 12 būs. Nesīšu abās rokās, apstāšos pa laiciņam atpūtīšos. Varbūt kādam palūkšu palīdzību. Jau pirms 3 dienām pacietība beidzās. Nu, bet ko darīt? Pārcietīsim. Jevgēņijs aprēķinājas, ka nedēļā aizies 17 eiro par ūdeni. Dārgi tas ir sirmgalviem, kuri mēnesī saņem ap 60 vai 100 eiro lielu pensiju. Bet cilvēki nāk daudz, saka ūdens pārdevēji. Protams, kā gad bez ūdens var iztikt? Pilsētā ik pa laikam redzams, kā cilvēki cenšas nodrošināt un taupīt. Arī basēns ūdens trūkumu un apšaužu dēļ slēgts. Darām visu, ko varam, saka Nikopoles kara apgabala vadītājs, sakot, ka pat labam notiek darbi, lai ūdens ņemšanas caurules pavirzītu tuvāk upes centram, taču tas ir sarežģīti, jo strādniekus visu laiku no otra krasta Krievija apšauda. Šodien cilvēki sāk strādāt un sākās apšaudes ar lādiņiem, kas krita tuvu darba vietai. Mēs nevaram runāt par nekādiem termiņiem, tā vienkāršā iemesla dēļ, ka ienaidnieks no tās vietas, kur tagad atrodamies, ir tikai 5 km attālumā. Un nemitīgi tas mūs apšauda, nešķirojot, ko tieši, vai uzņēmumus, vai mierīgos iedzīvotājus.
civiliem objektam. Jautāja arī par to, vai ir ziņas par stāvokli okupētajā atomelektrostacijā. Patiešām, Zaporižas atomelektrostacija atrodas bīstamā situācijā. Mums ir informācija, ka vakar stacijā bija Startautiskās atomenerģijas aģentūras pārstāvji. Pateikt, ka esam sadzirdējuši kaut ko, kas dod cerību par to, ka kaut kā tiks risināts jautājums par Krievijas karaspēka klātbūtni stacijā, mēs diemžēl nevaram. Man liekas, ka Startautiskās sabiedrības reakcija ir ļoti vāja, lai gan tā ir lielākā atomelektrostacija Eiropā, kurai ir 6 energobloki un kur pie jebkuras bīstamas situācijas iespējamais piesārņojums var sasniegt Eiropas teritoriju. Cīnoties ar ūdens grūtībām, Nikopolē gaida pavērsienu frontē, atzīstot, ka dzīve ir kā uz pulvermuces, gan biežo apšaužu, gan apdraudētās atomelektrostacijas tuvuma dēļ. Ina Strasdiņa, Maksims Peņko, Latvijas televīzija no Nikopoles, Ukrainā.